Nauda un iespējas ir vien jāprot tās izmantot. Ar šādu vadmatīvu šodien aizvadīts ekonomikas ministrijas rīkotais fórums valsts atbalsta biznesu. Tajā speciālisti informēja par pieejamo un plānoto atbalstu uzņēmējdarbības attīstībai un produktivitātei. Fórumā piedalījās aptuveni 200 dalībnieki, gan tie uzņēmēji, kuri jau veiksmīgi īstenojuši valsts atbalsta programmas, gan tie, kuri iecerējuši to darīt. Un turpina Vidzemes televīzija. Kādas ir ekonomikas izaugsmes tendences Latvijā un pasaulē, kādas solās būt Eiropas Savienības atbalsta politika pēc 2020. Gada un kādas valsts atbalsta programmas pieejamas? Tie ir daži no galvenajiem tematiem, par kuriem uzņēmēji šodien uzzināja fórumā valsts atbalsta biznesu. Speciālisti uzsver, ka iespējas uzņēmējdarbības uzsākšanai un attīstībai Latvijā pat laban ir plašākas nekā jebkad. Tāpēc būtiski uzņēmējiem sniegt informāciju par atbalsta programmām un palīdzēt efektīvi tās izmantot savā labā, jo nerad tieši zināt, Nāšana trūkumas idejai neļauj izaugt par biznesu. Kopumā ir pieejami 400 miljoni eiro, un, piemēram, atbalsta programmas ietvarās jau ir apmācīti 6300 cilvēki. Tas ir liels skaits un laba iespēja katram kaut ko jaunu iemācīties un celt savu produktivitāti. Fórumā ar savu veiksmi stāstu, kā no mazas galdniecības ar valsts atbalstu izdevies izaugt par lielu uzņēmumu, dalījās CIA Woodhart vadītājs Tāls Grīnbergs. Realizējot līderu projektu un vairākus mēnešus intensīvi strādājot, arī izdevies atvērt savu galdniecības uzņēmumu, kurā nodarbināti 9 speciālisti. Tur saražotās dizaina mēbeles, koku, logu un citi izstrādājumi nonāk ne tikai vietējā, bet arī eksporta tirgū. Mērķis ir būt stabiliem eksportā 3 gadu laikā, doto brīdi jau strādājam pie paplašināšanās. Dubultosim apjoms, izdarīsim ātrāk. Tagad ir realizējami jau otro līderu projektu. Nāk jaunas iekārtas iekšā. Līdz ar to mēs šo produktu varam piedāvāt ļoti kvalitatīvu un ātrāk. Tāls Grīnbergs uzsver, ka veiksmīgas darbības pamatā vispirms jau ir pārliecība par savu biznesa ideju un zināšanas, kā to realizēt. To visu viņš guvis Valmieras biznesa inkubatorā, kas sniedz nepieciešamās konsultācijas un apmācības, mentoru atbalstu un līdzfinansējumu. Cilvēkam, kas piesakās inkubatorā, noteikti jābūt motivācijai un atbildēs jautājumu, kāpēc to vēlos. Lielākoties mēs spiežam uz zināšanām, padomu un, jā, protams, ir arī finansiāls atbalsts. Patreiz mums aktīvi inkubatorā uzņēmumi ir 24, bet kopumā pirms inkubācijas programma izgājuši jau uz doto brīdi ir 67 klienti. Nākamnedēļ fórums notiks Liepājā, bet septembra beigās uzņēmēji tiksies Jelgavā. Sanda Baumana, Andris Gutmans, Vidzemes televīzija.